Ir fantastikas rakstnieki, kur uzskata fantastika, nu mēs tagad izdomājam kaut kādu zinātnisku ideju, un mēs apskatām loģiski, reāli, kā būtu, ja būtu. Bet tāda fantastika man personīgi īpaši neinteresē. Man vairāk interesē tā saucamā sociālā fantastika, kur tu ieliec kaut kādu jauninājumu tehnoloģisko, un tad tu skaties, kā sabiedrība uz to reaģē, kā cilvēki reaģē, kā psiholoģiski uz to reaģē. Un tad jau tās vairāk ir tādas spēlītas, par sabiedrību, par politiku, par sociālajiem jautājumiem, un tās tikpat labi var izspēlēt tas izgudrojums, kur tie lietas var būt zinātnesks, bet viņš var arī būt fantāzija. Un tu var ielikt pūķi un skatīties, kā sabiedrība reaģē, un pūķis var būt pūķis, bet viņš arī var būt simbols vienalga ārējiem draudam vai pelniskam. Šodien fantastikas žanrs ir ļoti fragmentēts un ļoti plašs, un tas ir milzīgs tirgus. Nu labi, ir literatūra, protams, nerunāsim vispār par filmām vispārējo, bet gan tie lasītāji ir ļoti daudz un dažādi. Ir daļa no fantastikas, kur lasa tiešām plaša publika ir, un tad tā speciālista publika, varbūt saucamā tie fani, arī sadalās. Ir ļoti vēl joprojām spēcīgs tas hard science fiction virziens, kur ir uzsvars tieši uz, kur viena tehnoloģiskā ideja, un tad mēs apstam, ko viņi nozīmē. Komerciāli varbūt vairāk dominē tur sprādzieni, eksplozijas un forši visādi piedzīvojami. Kritiski dominē noteikti tā sociālā fantāzija, tas, kas visvairāk dabū un godāks, ko ceļ un lasa un recenzē. Un no mākslinieckā viedokļa arī tā man ir interesantāk. Vismaz izstāstos. Romānos ir tīpaši, kas raksta jauniešiem, man patīk mēģināt savienot, man patīk ielikt milz robots un izklaides un vispārējo, bet arī kaut kāda doma tam palikt apakšā. Bet izstāstus man tiešām nepiesaista vairs tas vecmodīgais, baigi tāds hard science fiction piegājiens. Jā, ir tie, kur grib militāro zinātnisko fantastiku, ir tie, kur grib sociālo, ir tie, kur grib tur par kosmesa izpētīšanu, ir tie, nu, ir ļoti daudz tie apakšžanri. Un ir lasītāji, kas lasu, tā kā es lasu no ļoti daudziem dažādiem, bet ir tādi, kur viņiem patīk tas savs šaurēs, un to arī viņi lasu. Es vispār uzskatu, ka jebkurā žanrā un jebkurā iedalījumā var veidot mākslinieces kvalitatīvas un vērtīgus darbus, jo tas ierobežojums, jebkura struktūra bieži ļauj māksliniekam radošāk izpausties un atrast veidu, kā kaut ko interesanti pateikt tajā struktūrā. Nu, to kaut vai klasiskā mūzika, tur baroka mūzika vai kas varbūt ir ļoti pēc likumiem, bet tieši tāpēc, ka tie likumi ir, tur visādi radošums izpaužas. Varēt var, vai to cilvēki dara, ir cits jautājums. Es domāju, ka 98% no publicētā romāniem, nevis īstās ir ar lielu parasti uzsvaru uz māksliniecko. 98% no romāniem žanrā ir bez lielas kaut kādas literārās vērtības, bet 98% vispār no romāniem ir bez milzīgas vērtības. Nu, vienalga, vai tas ir detektīvs, trillers, izklaidējuši valneskās, tie rakstnieki, kuri tieši par to literāro vairāk domā, un tie lasītāji, kuri par to vairāk domā, vienmēr ir bijuši mazākumā. Kad es rakstu romānus jauniešiem, es domāju par jauniešiem, es gribu ielikt tur literāro vērtību, un lai ir interesanti, un lai ir kaut kādas domas, bet es arī zinu, ka man vajag panākt, lai tas būtu izklaidējoši, lai tas būtu jautri, lai tas būtu aizraujoši, lai tur ir romantika, lai tur ir viss kaut kas cits. Es daudz domāju par auditoriju. Ja man ir iespēja uzrunāt auditoriju, bet es to nevaru nopelnīt, es rakstītu, es tāpat maz nopelnu. Nu, mazi tie rakstnieki, kur daudz nopelnu. Bet, nu, protams, ja es vienkārši rakstītu, lai man sēž grāmatplauktā un neviens viņu nelas, varbūt es kādu stāstu uzrakstītu savam priekam, bet nu, man komunikācija ir svarīga nu, tajā procesā. Tas vienmēr sagādā milzīgu prieku. Tad cilvēki tev uzraksta, ka viņi izlasījuši stāstu, ka viņiem tas kaut ko nozīmējis. Jo tu jau kā rakstnieks, tu esi pierodi pie tā, ka vienmēr to kāds kritizē, bet arī tu atsver tas, ka gandrīz vienmēr, ja tu esi labi uzmanīgi darījis savu darbu, tu ir cilvēki, kurus tu tiešām sasniedz. Parasti ir cilvēki, varbūt, kuriem personīgā pieredze un dzīve, un viņi ir nolikusi tādā vietā, kur viņiem stāstu tajā brīdī vajadzēja. Tā man, nu, cilvēki rakstījuši, piemēram, man bija tāds stāsts, latviski nav izdots, Fragmentation or 10,000 Goodbyes par vienu kubiešu amerikāņu ģimeni, par kubietu, kur izmet no Kubas, tā ka tur Castro bija pie varas, pēc tam man uzrakstīja viens arī cilvēks, kur māte tieši tāpat izmet, un ko viņa tas stāsts nozīmē. Uzrakstīja arī cita pazīstama Latīņu Amerikas rakstniece, kur izlasīja stāstu un teica, ka tas viņa atgādināja par savu jaunību, ka viņa no Puerto Rico aizbrauca uz New Yorks.
tie gadījumi, kad tu jūti, ka tu kādu cilvēku es personīgi uzrunājis un ka viņam tas kaut ko nozīmēs, tas dod ļoti daudz. Tīpaši tajā brīdī, kad tu esi gadu mēģinājis, piemēram, romānu pārdot ASV un tur un tas ir grūti un nekas nesanāk, un tad tu saņem tādu bēstuli un tu redzi, ka tam ir efekts, tas tev dod atkal enerģiju turpināt. Rakstniekiem ir tāds slavens ieteikums. Raksti to, ko tu zini. Un es aizmirsu, kurš, bet bija viens gudrs cilvēks, kurš teica, ka tas izskaidro, kāpēc pasaulē ir tik daudz romānu par neapmierinātiem rakstniekiem, kur pārdomā iespēja apkrāt sievu. Ja tu tikai raksti to, kas tev tur ir tajā dzīvē, nu tad, ja es rakstu par kaut ko, kas ir kaut cik reāls, kur ir kaut kāds reāls pamats, nu, piemēram, par kubu, es aizbraukšu padzīvošu kubā, es paskatīšos, gan man ir interesantāk, gan es varu labāk uzrakstīt. Bet otrs, tas raksts, ko tu zini, ko tas nozīmē. Es varu rakstīt, piemēram, par kosmoskuģi un par to, kā ir ceļot mēnesi kosmoskuģi ar 100 cilvēkiem. Es nezinu, es nekad neesmu ceļojis kosmoskuģi, bet es esmu strādājis lielās organizācijās. Es zinu, kā strādā politika, es zinu cilvēku raksturis, es pazīstu, kā cilvēki strādā. Un es varu pielietot savu izdomu, lai bišķi paņemtu tos pašus raksturus, ko es pazīstu, un ielikt viņu tajā citā situācijā un domāt, nu, kā šie cilvēki reaģētu. Un tādā veidā es atsaucos uz to, ko es zinu, bet tajā pašā laikā es, protams, pielieku fantāziju. Man bieži vairāk baudu sagādā tas izplānošanas process, nekā tas, ka man tagad ir jāsēž klāt un jārakst 73. Aina no 250. Bet, nu, jebkuram darbam ir savu brīžu, kur rada prieku un citu, kuros gribas padoties vai ir garlaicīgi. Tas, tad, kad es jūtu, ka ir garlaicīgi, es vienkārši sev lieku padomāt. Ja man tagad ir garlaicīgi, tad lasītājiem arī droši vien būs un kaut kas tur jāmaina un jāpārstrādā. Tu sākot rakstīt jau zini, ar ko beigsies grāmatu? Jā. Tā, kad es biju maziņš, es sāku rakstīt nezinot un tie projekti vienmēr aizgāja krūmos. Ir citi rakstnieki, kur spēja, viņiem ir tā spēja, viņi raksta, viņi izpēta, viņi kaut kā atrod to ceļu un viss ir forši. Lai gan dažreiz viņiem liekas, ka visi ir forši, bet tu palasi to grāmatu, kur ir 700 lapaspuses un tu pavido. Nu, varēja jau bišķi izplānot, tad tu nebūtu pavadījis tur 300 lapaspuses pa krūmiem, līdz tu beidzot nonāc līdz beigām. Bet nu, personīgi man ir jāzina. Es nezinu visus sīkumus, bet man ir jāzina galvenie pieturas punkti. Tā situācija ir nonākusi līdz brīdim, ka redaktori nerediģē, jo viņiem ir tik milzīga izvēles iespēja, ka ja viņš nav, tas darbs jau nav tajā brīdī, ka viņš ir gatavs, viņi vienkārši pasaka nē. Jo viņiem ir simtiem nākamie, kurus varētu izdot. Un tāpēc redaktori rediģē aizvien mazāk. Bet tie, kurus tiešām ieinteresējas tavā darbā, man ir bijuši vairākas pieredzes. Nu, pirms tam citi redaktori gribēja kaut kāds izmaiņas, beigās nepaņēma, bet nu, viņi tomēr gribēja ar man pastrādāt. Tagad tā kā šī redaktora nu, redzēs, kas sanāks, bet grib iesaistīties. Man daudz draugu, kuriem redaktori daudz ko diezgan lūguši. Nu, atsūt tur 7 lapas sīkā rakstā ar piezīmēm, ko romānā vajag mainīt. Un tad tu mēnesi strādā. Tā kā nav tā, ka vispār nerediģē. Otrs, kas notiek, cik es dzirdu arī no veiksmīgākiem draugiem, tā kā tu jau esi slavens un tev ir daudz naudas un daudz pircēju grāmatām, nu tad bieži tev atstāja pašpūsmā. Un tas arī slikti, jo kvalitāte krītās. Kad tu esi jauns un bez ietekmes, tad tev var pateikt, šito vajag palabot, šito vajag palabot. Tā kā tu jau jūties Stephens Kings, vai es nesaku par Stephen King, bet nu, tu jūties tajā līmenī, tad tev vairs neviens nediktē, un tad arī tu var bišķi pazaudēt kvalitāti. ASV tirgu viņiem ir pilnīgi vienalga, kas esmu latvietis. Ja mēs nebūšu uzrakstījis, nu, arī lielākā tiesa redaktori nemaz nezin, ka es esmu latvietis tajā brīdī, ka viņi izlasa to manu darbu. Ja es nebūšu uzrakstījis tā, ka izklausās, ka ir rakstījis nu, dzīves anglis vai amerikānis, viņi to nenopirks, bet man nav tās izvēles iespējas. Ko es pats jūtu, ka ar šo svešvalodu man ir vairāk tāda poētiska izjūta tai valodai, tāpēc, ka es viņu uzsveru nedaudz kā tādu svešādu objektu, es viņu dzirdu. Latviešu valodu visu mūžu viņā es runājis, ir ļoti, ļoti grūti atdalīt to savu bērnības personīgo pieredzi no tā, kā tā valoda tiešām izklausās. Kamēr angļu valodā es viņu dzirdu tādu melodiju, es viņu dzirdu tādā līmenī, man ir vieglāk ar viņu strādāt. Pirmajā gadā, kad es atbraucu Latvijā, es vispār neko nedarīju, tikai rakstīju, un man bija smagi. Tad es tagad mācu biznesa kursus un strādāju ar dažādiem uzņēmumiem. Daudz vieglāk tomēr, jo tu visu laiku ir kaut kāda tie jauni iespēja, kaut kas dzīvē kustās, notiek. Un nav arī tā, ka tu esi apsēries mājās, 3 dienas nenāk nekādas domas, jeb nu nenāk labas domas, un tad, ko es daru savu dzīvi? Vismaz, ka tev ir ko darīt? Nu, psiholoģiski vieglāk tu var panest.
ir cilvēki, no kuriem iespaidojos tādā ziņā, ka, nu, piemēram, kaut vai par to pašu Hemingvēju palasi, man liekas baigi forši. Man ir sajūta par Hemingvēju lasot, ka viņš bija cilvēks, kurš konstruēja savu tēlu un savu biogrāfiju bišķīt. Un viņš sevi bāza visādās lietās un nodarbies, lai viņam mītām tas nākt klāt no vienas puses, no otras puses izbaudīt dzīvi. Un man, tādā ziņā tas man ir iespējams, man patīk tā doma, ka tu pats vari darīt daudz dažādas interesantas lietas ar nolūku dažādos virsienos, lai tev pēc tam būtu no kā smelties un būtu par ko rakstīt. Un ja tev būtu jāizstāsta mīts par sevi, kā tu to gribētu? Tas ir... To es nekad nestāstīt. Tas ir fatālākais, ko var mītam izdarīt, mēģināt pašam pastāstīt, kāda viņam būtu jābūt. Tas ir tā kā teikt, tagad man iesauka būs, nezinu, skaistulītis. Jā, nu tagad jau viss. Un arī, es domāju, manā mīta veidošanas procesā es vēl esmu gana agrīnā stadijā, lai es neizteiktos. Varbūt, ka es būšu 70 gadus vecais, tie ir nolaudzis ir tāda... Vārdu un sēdēšu, tad es pastāstīšu cilvēkiem, ko par mani vajag domāt, bet višķi par agri, man liekas.